Pirmo reizi Jelgavas novada vēsturē jaunieši organizē zibakciju jauniešu centram Būt pašvaldībā, lai gan vietējā, gan nacionālā mērogā uzrunātu sabiedrību par to, cik nozīmīga un vajadzīga ir jauniešu centra esamība ikvienā pašvaldībā. Dzirdot flashmob, daudz jau zina, ka tas ir kaut kas milzīgs, kaut kas liels un Amerikā notiek un kaut kādās milzīgās publiskās telpās, bet nenobijās. Protams, galvenā mērķa auditorija bija LS jaunieši, jo šis centrs atrodas LS, kā redzat, ārā bija busiņa, tā kā te bija gan no Vilces, gan no Jaunsver laukas, gan no Svētas, gan no Valgunas jaunieši atbraukuši, lai atbalstītu šo zibakciju par šo jauniešu centru, tā kā esamību. Jebkurā pašvaldībā. Mums vajag piesaistīt tieši jauniešus, un lai viņi arī zinātu šī jauniešu centra nozīmi. Šeit var gan pavadīt brīvo laiku, gan iegūt dažādu neformālu izglītību. Un tie jaunieši, viņi saprot, ka ir tas jauniešu centrs, bet viņi nezin to, ka, kāpēc viņu vajag saglabāt. Mēs gribam radīt to nostāju, ka, lai jaunieši saprot, nē, mums šo jauniešu centru vajag. Ideja tāpa Erasmus Plus projekta Young Eyes ietveros, kur jaunieši apguva prasmi veidot un attīstīt savus priekšlikumus sava ciema, pagasta, novada, pilsētas vides attīstībai. Šādi centri realizē neformālo izglītību, veicina jauniešu pašiniciatīvu un iesaisti pašvaldības darbā ar jaunatni. Tūlīt būs 4 gadi šai iestādei, kā centra vadītājs līdz 70 jauniešiem dienā iziet cauri šīm iestādei, tad kurš vēl var pateikt to, ka šāda centra esamība nav vajadzīga, ja? Nu, kad jauniešu centrs nav vajadzīgs. Tas vien fiziskā plānā pierāda, ka tam ir ļoti liela nozīme. Jaunā paaudze nāk vairāk stingrāk ar savu viedokli, ar argumentētu viedokli. Diezgan spēcīgs nostāja arī pauž jaunatnes organizācijas, kas varbūt vairākus gadus iepriekš nebija tik aktīvas, bet man liekas, tas tāpēc, kad izkristalizējas kaut kādu konkrētas vajadzības un vēlmes, un šī jaunā paaudze, viņa jau ir, viņa vairāk uzdrošinās. Pēdējo gadu ir jaunieši kļuvuši aktīvāki, jo viņi saprot, ka pēc skolas viņi tomēr grib kādā neformālā gaisotnē, gan spēļu istabā pavadīt dažādas spēles uzspēlēt, gan savā starpā tuvāk iepazīties, un tieši tāpēc ir vajadzīgs. Lai idejas un vēlmes tiktu sadzirdētas, jābūt aktīviem un neatlaidīgiem. Jelgavas novada jaunieši savu nostāju ir godam parādījuši par centru nepieciešamību. Ideju daudz, taču piepildīt tās var strādājot kopā.